Re, viss ēters ir te! Pustukšas klases skolās un pat pilnībā slēgtas bērnudārus grupiņas. Tāda pašlaik ir omikrona realitāte Latvijā. Bērni šo lipīgo vīrusu saķer, jo ievērot distanci viņiem ir grūtāk. Taču labā ziņa ir tā, ka bērni vīrusu pārslimo viegli, dažu dienu laikā ar nelielu temperatūru un kakla sāpēm. Ārsti iesaka lietot daudz šķidruma un noteikti pieskatīt zīdaiņus. Viņu apātība vai nevēlēšanās ēst gan nozīmē, ka jāzvana 113. Kā ārstēt omikrona bērniem, stāstāja Kīnca. Omikrons bērnu vidū izplatās strauji. Tā biežākās pazīmes ir paaugstināta temperatūra, kakla un galvas sāpes, arī iesnas un nogurums. Bērns var sūdzēties arī par sāpošu vēderu un varbūt slikta duša vai caureja. Uz slimnīcu noteikti nav jābrauc. Pret omikronu nav specifisku zāļu. Temperatūras zāles noteikti var iedot mājās un bērnam padzerties arī var iedot mājās. Un tad, ja simptomi nemazinās vai viņi dinamikā pieaug un ir viena, otra, trešā diena un nepaliek labāk, mēs noteikti vispirms sazinamies ar ģimenes ārstu vai arī konsultatīvo tālruni. Izņēmums ir zīdaiņi. Tikko dzimušiem mazuļiem omikrons var nozīmēt arī stacionēšanu. Ja bērniņam jaunākam par vienu mēnesi ir temperatūras pacēlums, vai viņš pēkšņi vairs neēd, viņš neceļās, viņš ir miegains un uzvedās savādāk nekā tas bija ikdienā, tad viennozīmi ir nepieciešama ārsta apskata, varbūt, ka sākumā pietiek ar ģimenes ārstu, bet, ja ir nopietnāk, var doties arī uz slimnīcu. Bērnu slimnīcas pieredze liecina, ka omikrons neizraisa plašus plaušu bojājumus un nav nepieciešams papildu skābeklis. Taču, ja temperatūru nevar mazināt ar zālēm, iespējams, diennakti būs jāpavada slimnīcā novērošanā. Nu, ja ir tādi simptomi, kā ļoti apgrūtināta elpošana, traucēta samaņa, tas ir tas tipiskākais, kas varētu būt ar Covidu. Un omikronu vai temperatūru, ko mēs neskatoties uz adekvātu medikamentu lietošanu un šķidrumu lietošanu vienalga nevaram pazemināt, tad var vērsties slimnīcā un visticamāk šie bērni pavadīs nepilnas 24 stundas observācijas nodaļā, izolācijā. Mēs viņiem sniegsim konsultācijas, ja būs nepieciešams arī kādus medikamentus un izmeklējumus, bet kopumā šie ir ambulatori pacienti. Parasti vīrusa saslimšana ilgst vidēji 3 dienas, bet nedēļu pēc pozitīvā testa, bez ārsta zīmes un laboratorijas atzinuma, jau drīkst atgriezties izglītības iestādē. Aija Kīnca, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.